Re, viss ēters ir te! Par vēl kādu muzikālu notikumu jau pavisam citā... Uz citas notas? Citas notas ar citu, no jādomā, gan ar jautrības līmeni, gan ar dinamiku par Big Alan Jokers. Jā, tātad šis deviņvīru spēks, sauksim to tā, ir sapulcējies šeit par Latvijas televīzijas fojē. Ilze, tur arī atrodas. Labrīt, Ilze, lūdzu. Labrīt. Labrīt, šorīt atrodos Kuplā kungu kompānijā, kuru Dairadi raksturo džez, blues, rock'n'rolls un ne tikai. Proti, grupa Big Al and the Jokers svin 10 gadu jubileju un dodas pie saviem klausītājiem ar vairākiem koncertiem. Labrīt, kungi! Oktobrī tātad jums ir gaidām vairāk jubilejas koncerti. Kāds šorīt noskaņojums? Romāni? Šeit? Jā. Brīnišķīgs noskaņojums mums ir. Visi skatītāji aicinām uz saviem 10 gadu jubilejas koncertiem. Un svarīgākais ir tas, ka pirmajā daļā būs tikai orģināla kompozīcijas. Beidzot, mums būs savs albums kaut kad pēc tūris. Mēs viņu ierakstīsim. Tā kā jauna programma, droši nāciet, ja gribat kādu enerģisku vitamīnu devu no Lietuvas, brīnišķīgā solista. Aļģirdas Šuminskas. Jā, aprunāsimies arī ar Aļģirdas. Es jautāšu viņam krievu valodā, pēc tam arī tulkošu. Aļģirdas, ko es atruģiņšas tavas grupai? Očiņi prijatnē. Kā gavarītas, если мы столько лет вместе работаем, значит, все тут хорошо, все на месте и все в балансе. Viņš saka, ka ir ļoti patīkama sadarbība ar grupu, vairākus gadus jau to kopā dara un viss ir balansā. Tāpat arī jautāšu par to, ka lai arī viņa mītnes vieta ir Lietuva, kāda tad ir Latvijas publika? Aļģirdas, vi živjoci v Litvie, no часто выступаете в Латвии. Какая публика в Латвии? Публика хорошая, всегда хорошо принимает, отзывчивая. Если даже можно и не петь, просто выходишь, и все в порядке, и все хлопают. Aļģirdas raksturo, ka Latvijā ir ļoti laba, atsaucīga un patīkama publika, ka bieži vien pat nav vajadzīgi dziedāt, pietiek tikai iznākt uz skatuves, pasmaidīt, un publika jau ir priecīga. Un noteikti priecīga tā būs arī gaidāmajos koncertos. Romāni, jūs jau pieminējāt, ka tātad grupai būs pirmais orģināla albums, un šīs te dziesmas varēs dzirdēt arī koncertā. Kā noritēja darbs pie šo te orģināla darbu radīšanas? Nu, patiesību sakot, laikam jau pandēmijas apstākļi tieši rosināja šo visu darīt. Man piezvanīja Ziņš Švarts no Cēsīm. Un vienkārši pateica, zini ko, Romāni, pietiek sēdēt uz cover skaņdarbiem, ka vajadzētu kaut ko savu. Viņš atsūtīja tekstus, Kristaps Folkmanis, tāds Cēsu vai ne, Cēsu dzejnieks, kas to dara angļu valodā. Atsūtīja man tekstus, mēs sākām kaut ko darīt, un tā nu mēs esam nonākuši pie jaunas programmas, tā kā brīnišķīgi. Jūsu mūzika ir dinamiska, enerģiska. Ja koncerta sākumā daudzi varbūt vēl sēdēs savās vietās, es pieļauju, ka koncerta vidū un beigās jau kāds gribēsies doties arī kādā deju ritmā, vai nebūs iebildumu? Nu, mēs kādreiz ļoti aicinām. Vispār jau būtu labi, ja koncertzālēs uz mūsu koncertiem nebūtu krēsli, jo tas būtu daudz labāk, vai ne? Bet absolūti, otrā daļā būs mūsu cover hīti visi. Nu, visi nē, bet daļa, liela daļa labāko hītu. Tā kā tiešām nāciet uz koncertiem. 7. Datumā mēs esam Siguldā, 8. tepat Rīgā VEF kultūras pilī, 15. Datumā esam Ulbrokā un 27. Datumā esam Jelgavā un 28. Valmierā. Ļoti piepildīts grafiks oktobrim. Kādu kompozīciju dzirdēsim šorīt? Šorīt dzirdēsim tādu enerģisku boogie, The Jokers boogie, kas īstenībā tika radīta jau laikam kādas 13 gadus atpakaļ. Bet nu, mūsu repertuārā, mūsu albumā viņi arī noteikti būs iekšā. Nu, tad piešķirsim dinamiku šim rītam. Aiziet. Don't you go away without a voice.
Paldies par šī rīta priekšnesumu iesaistījās arī tepat vestibilā esošie pirms tam viesi. Katrā gadījumā šis noteikti būs dinamisks un enerģisks sākums.